Svēto rakstu lasījums šim vakaram no Jāņa atklāsmes grāmatas 21. Nodaļas, 1. Līdz 6. Pants. Tad es ieraudzīju jaunas debesis un jaunu zemi, jo pirmās debesis un pirmā zeme bija zudušas, un jūras vairs nebija. Es ieraudzīju svēto pilsētu, jauno Jeruzālemi, nokāpjam no debesīm, no Dieva, kā līgavu sapostu un izrotātu savam vīram. Es dzirdēju varenu balsi atskanam no troņa. Redzi, Dieva mājoklis pie cilvēkiem, un viņš mājos kopā ar viņiem, un viņi būs viņa tauta. Pats Dievs būs ar viņiem, un būs viņu Dievs. Un Dievs noslaucīs visas asaras no viņu acīm, un nāves vairs nebūs, nedz bēdu, nedz vaimanu, nedz sāpju vairs nebūs, jo viss bijušais ir pagājis. Tas, kas sēdēja tronī, teica, redzi, es visu daru jaunu. Tad viņš teica, raksti, jo šis vēstījums ir uzticams un patiesis. Un viņš man sacīja, tas ir noticis, es esmu alfa un omega, sākums un gals. Tie ir svēto rakstu vārdi. Svēto rakstu visnoslēpumainākās grāmatas, atklāsmes grāmatas, pierastais lasījums, tā parasti ir kā vīzija par nākotni, vai jaunākos laikos to arī mēdz uztvert kā skaidrojumu par pirmā gadsimta notikumiem, par vajāšanām un alegoriskās formās ietērptu vēstījumu par to, ka Dievs galu galā uzvar. Daudz mazāk uzmanības šo grāmatu pētot un komentējot ir veltīts tai, kā iespējams individuālai garīgai atklāsmei, kā pārskatam par cilvēka dvēseles stāvokli. Un man tā šķita tāda laba tēma sestdienas klusajam dievkalpojumam, īpaši kā svētvakaram pirms mūžības svētdienas. Un manu uzmanību šim jautājumam pievērsa paralēles divos šai nedēļai paredzētajos lasījumos. Viens bija tas, ko nu pat uzklausījām šie atklāsmes grāmatas vārdi, bet otrs ir vairāk nekā 800 gadus senāks pravietojums, ko atrodam pravieša Jesajas grāmatā. Un es to nolasīšu. Es redzi, radu jaunas debesis un jaunu zemi, iepriekšējās vairs nepieminēs, tās vairs nenāks neprātā, bet priecājieties un līksmojiet mūžam par to, ko es radu, jo es radu Jeruzālemi priekam un tās tautu līksmībai. Es priecāšos par Jeruzālemi un līksmošu par savu tautu, vairs nedzirdēs tajā nedz vaimanas, nedz raudas, un būs tā, pirms viņi sauks, es jau atbildēšu, vēl viņi runās, es jau uzklausīšu. Šādi tēli, šādas pārdomas, šādi apsolījumi ir atrodami arī citviet gan pie Jesajas, gan citu praviešu rakstos, gan šādā, gan līdzīgā formā, kas pievērs man uzmanību šīm rakstu vietām kā iespējami individuālam garīgam pārdzīvojumam. Tie ir vārdi par vecajām debesīm un veco zemi, kas, kā lasījām, mūsu tulkojumā vairs nenāks neprātā. Taču oriģināla tekstā, oriģināla valodā lietotie vārdi mums iedod mazliet dziļāku ieskatu, mazliet skaidrāk parāda šo noskaņu, kādā pravietis šos vārdus raksta. Un proti, tā valodas nianse ir tāda, ka šie vārdi vairs nesasniegs apziņu. Šie jēdzieni vairs neiekļūs sirdī, proti vecās debesis, vecā zeme. Tās netiks pie iekšējā cilvēka, ja tā var teikt, vai netiks klāt cilvēka dvēselei. Savukārt pirmās debesis un pirmā zeme
par ko runā atklāsmes grāmata, tā ir mūsu iestaigāta taka, mūsu priekšstati, aizspriedumi, rīcības veidi, varbūt attiecības, kurās esam iestrēguši. Atbrīvošanās no vecā, neapzināti, nāves varas uzspiestā redzējuma ir salīdzināta ar jaunām debesīm un jaunu zemi. Bet jūra, kuras kā lasījām vairs nebūs, rakstu autoru priekšstatu sistēmā visbiežāk ir saistīta ar haosu. Kad lasām svētos rakstus un it sevišķi šādos vizionāros aprakstos, jūras jēdziens mēdz būt saistīts vai no ar stihiju, bieži vien tās ir pagānu tautas. Jebkurā gadījumā haoss un stihija, kuru cilvēciski ar varu pārraut nav iespējams. Bet te varam atcerēties, piemēram, evaņģēlija liecību par to, kā Jēzus apsauc vētru. Vai ne? Pārdomājot atklāsmes grāmatu, komentētāji ir diskutējuši par to, vai šī grāmata ir literāra kompilācija, kurā kā politiskā tekstā ir vienkārši izmantoti senāko praviešu vārdi, vai varbūt tā ir pieraksts par notikušu reālu šī autora garīgo pieredzi, kuras saturu un vārdus, kādā tas tiek ietērpts, ir noteicis kultūras konteksts, autora zināšanas un priekšstatus, priekšstati, kurus, kā jau jūdu tradīcijā, ir veidojuši senāko praviešu aprakstītie tēli. Vai varbūt runa ir par universālas garīgas pieredzes izpausmi, kas atkārtojas no laikmetu uz laikmetu, no cilvēka uz cilvēku, vai arī kaut kas pa vidu no visiem šiem iespējamajiem variantiem. Paša autora, tātad atklāsmes grāmatas Jāņa, tekstā sniegtā liecība, protams, saka, ka runa ir par īstu personisku pieredzi. Līdzīgi kā par to runā arī senie pravieši, pirmkārt Jesaja, Ecehiels un Daniels, kuru aprakstītie tēli tad arī veido to valodu, kādā rakstījis atklāsmes grāmatas autors. Bet kopsavelkot šīs garīgās pieredzes, būtiskais saturs ir pārvērtība, kuras centrā ir nāves varas sabrukums. Piemēram, šie vārdi. Dievs noslaucīs visas asaras no viņu acīm, un nāves vairs nebūs. Nedz bēdu, nedz vaimanu, nedz sāpju vairs nebūs, jo viss bijušais ir pagājis. Šie vārdi vistiešākā veidā uzrunā cilvēka eksistenciālas bailes, ko rada apziņa par nāvis neizbēgamu klātbūtni pasaulē. Un tas ir visdziļākais izaicinājums cilvēkam šajā pasaulē tomēr nepazaudēt apziņu par dzīves jēgpilnību. Attiecīgi bailes no vientulības, slimības, trūkuma. Tas viss izriet no šīm dziļāk, visdziļāk apslēptajām bailēm. Raksti saka, ka nāve ir tas ierocis, ar ko grēks valda pasaulē. Lieta tā, ka cilvēka prāts, lai kā mēs to piepūlētu, nespēja sniegt īstu mieru un drošību šo baiļu priekšā. Tas spēja radīt ilūzijas, un šīs ilūzijas palīdz izstumt no apziņas šīs lielās eksistenciālās bailes. Un tomēr jāsaprot, ka tieši šīs neapzinātajā sfērā iedzītās bailes padara cilvēku vāju, visdažādāko kārdinājumu, apmānu, ātru viltus risinājumu priekšā. Jūdu tradīcija šo problēmu risina, runājot par Dieva
žēlastības atklāšanos likumā vai bauslībā. Proti, pats bauslības došanas fakts, pati Dieva likuma pastāvēšana un esamība ir tā, kas ir visdrošākā zīme un garantija Dieva lielai žēlastībai. Taču reālās dzīves izpausmēs izrādās, ka likums gan var ierobežot grēka sekas un izpausmes, taču vienlaikus tas ļoti viegli spēj radīt nocietināšanos, turēšanos pie kādiem ārējiem principiem un formām, gal galā izstājot vienus viltus risinājumus ar jauniem, citiem. Un tomēr es nevelti pieminēju Dieva žēlastības atklāšanos bauslībā, likumā. Dziļākajā garīgajā satvarā tieši šāda ir izpratne, kas spēj mainīt cilvēka sirdi. Jo ne jau likuma formāla cītīga pildīšana ir atslēga, bet gan uzticība šim likumam, tā esamībai, kā Dieva labvēlībai un žēlastībai. Un tās ir atšķirīgas lietas. Vai cilvēka taisnums Dieva priekšā caur pūlēm izpildīt likumus, un tas tā bija pie jūdiem ļoti izteikti. Vai tomēr dziļāks ieskats tajā, ka Dievs dodot likumu ir apliecinājis savu žēlastības pilno būtību. Un ka tās ir atšķirīgas lietas, tam viss skaidrākais apliecinājums ir Jēzus kalpošana. Caur viņu jūdu tradīcijas būtiskais saturs, kuru tajā laikā jūdi bija iespējams pazaudējuši. Proti, būtiskais saturs, ka Dievs, kurš vēlas cilvēku glābt, sniegt dzīves pilnību, atbrīvot no nāves baiļu varas, ir izcelts. Jēzus darbībā tas ir izcelts ārā no sarežģīta un smalka bauslības ietvara, padarot žēlastības atziņu pieejamu ikvienam, kas saskaras savā dzīvē ar smagiem jautājumiem un problēmām. Tāpat Dieva žēlastība ir praviešu liecības. Šī mūsu iespēja tās dzirdēt, uzklausīt un pārdomāt. Viņu pieredze, vīzija, stāstījums ir tas veids, kādā ir iespējams piekļūt visdziļākai zināšanai par to, ka mūsu katra esības robežas sniedzas tālāk nekā to spēj saskatīt apziņa ikdienā. Bet arī praviešu liecība var viegli kļūt par vārdiem, kuri kaut ko pavēsta par šo vārdu rakstītāju pieredzi, tomēr nekļūst par dzīvu pārdzīvojumu un sirds zināšanu tajos, kas viņu liecību lasa vai uzklausa. Un tāpēc pie mums atkal Dieva žēlastība ir izpaudusies tā, ka Kristu šis pats praviešu redzējums ir padarīts dzīves, cilvēcisks un pieejams. Pieejams katram, kas uzklausa viņu vārdus, uztur dzīvu saikni ar Dievu lūkšanās, saņem viņa mīlestību un glābšanu vakarēdienā un mācās apzināties Dievu labvēlību, izkopjot sevī iecietību un pacietību, piedošanas spējas, empātiju, žēlastību un patiesīgumu savstarpējās attiecībās, sekojot Jēzus paraugam, iepazīstot viņā to attieksmi, kādu pret pasauli un ikvienu cilvēku ir visas esības radītājam un avotam Dievam.
Arī atklāsmes grāmatas lasīšanas kontekstā kristieši apliecina savu ticību un paļaušanos uz jaunu pasauli. Mēs ticam un apliecinām jauno pasauli, kas nāk visiem. Uz jaunām attiecībām, uz Dieva ikvienā mirklī, ikvienam dāvinātu otro iespēju, ja vien cilvēks ir gatavs to pieņemt. Mēs paļaujamies arī uz atklāsmes grāmatas pašu centrālo un galveno vēstījumu, proti Dievs ir uzvarējis ļaunumu, nāvi un grēka varu, un šo uzvaru atdod cilvēcei kā dāvanu. Proti, atklāsmes grāmatas galvenais vēstījums nebūt nav par briesmīgu beigu tiesu, nebūt nav par pasaules galu, kā to bieži iztēlo. Atklāsmes grāmatas galvenais vēstījums ir tas, ka Dievs, Dieva valstība, galu galā būs uzvarētāji. Mēs tikai mācāmies to pieņemt un apzināties, un izpaust savās dzīvēs. Bet mēs gaidām Dievu valstību. Un tomēr, pievēršoties tam, ko šodien gribēju uzsvērt, atklāsmes grāmatas individuāli garīgam kontekstam, ir jāsaka, ka uz praviešu arī Jesajas nereiz vien uzdoto jautājumu par jaunās pasaules nākšanu. Un viņi jautā, cik ilgi vēl, kungs? Un tas ir ciešana pilns jautājums. Tomēr atbildus šo jautājumu slēpjas ne tik daudz kādam milzīga apokaliptiska notikuma gaidās, cik katra cilvēka sirdī katra atsevišķa cilvēka sirdī noejamā ceļā. Un tad pēdās, ko šis ceļš atstāja pasaulē un līdz cilvēkos. Tas ir ceļš, kurā pamatojumi, mērķi, līdzgaitnieki. Tas viss ir ļoti svarīgs. Taču pārvērtībai, kas ļauj uzveikt nāves bailes, nemīlestību, sautīgumu, nespēku un bezcerību, ir jāļauj notikt sevī. Jādod šai pārvērtībai saturs. Un mūsu kultūrā tas ir satverams kristīgajā tradīcijā. Mums tas ir pieejams svētajos rakstos. Bet jādod šai pārvērtībai arī spēks. Un tā ir mums pieejama mistiskā pieredze vakarēdienā, ārpus visām prāta konstrukcijām un spriedumiem. Kristus teica, ņemiet un ēdiet. Viņš teica, ņemiet un dzeriet. To darot, mēs kļūstam piederīgi kaut kam daudz lielākam par sevi pašu. Ja arī mūsu prāts tam nespēj sniegt racionālu izskaidrojumu. Un, protams, jādod šai pārvērtībai spēks caur lūkšanu. Lūkšanu pēc Dieva tuvuma. Šai pārvērtībai jādod iespēja iesakņoties. Un tā ir mūsu kopība, kurā mēs varam paļauties, ka līdzās ir tādi paši meklētāji. Tādi paši meklētāji, kā esi tu pats. Un viņa, Dieva priekšā, mēs visi esam vienādi savā dziļākajā satvarā. Un visbeidzot, ir ļoti svarīgi, ka šai iekšējai pārvērtībai ir jādod laiks. Un viens tāds veids, kā
iedot šo laiku Dievam, pastrādāt pie mūsu sirdīm, ir atrast brīžus, kad palikt Dieva priekšā klusumā.